Būt vai nebūt demontētās Madonas estrādes vietā jaunai, mūsdienīgai multifunkcionālai koncertzālei, kurā radīti labvēlīgi apstākļi kā koru, tā arī elektroniski apskaņotu koncertu un brīvdabas izrāžu rīkošanai, būvniecībai paredzot vairāk nekā 3 miljonus eiro. Šis ir jautājums, ko Madonas novada pašvaldība patreiz nodevusi publiskai apspriešanai. Kopīgā noskaņa ir pozitīva un cilvēki vēlās tādu objektu, viņš ir tikai, viņš ir jāsakārto tā, lai tā vide nepārvēršas par degradētu vidi nākotnē. Prezentācijas sanāksmē atbalstu iecerēja pauda vairums klātesošo. Diskusijas izvērtās vien par ēkas funkcionalitāti un vizuālo veidolu, kas patreiz iecerēts gliemežvāka formā, tās konstruktīvo schēmu veidojot no lielaiduma metāla kopņu arkām, kas apšūtas ar plākšņu materiāliem. Pie tādām investīcijām vajadzētu mēģināt atrisināt gan to funkcionālo pusi, bet arī veidot tādu tā kā mazu pērli, varbūt arhitektūras jau ir piemēra Latvijā, kur var investējot tur miljonus, jau nesauksim vairs par tūkstošiem, ir jāizveido tāda būve, kur patiešām viņu var braukt arī apskatīt kā ēku, kā objektu. Un ja tu var pievienot to funkcionālo daļu, tad tas būtu vispār ideāli. Kopumā labi, es domāju, ka tas viss ārējais tā varētu arī būt. Es domāju, jārisinīt tehniskā puse. Un man jādomā noteikti ir par paaudzēm, kas būs tālāk. Un varbūt mums patiešām ir jārunā šobrīd pat ar tiem jauniešiem, kuriem ir 18 un 20 gadi, jo viņiem ir tehnoloģijas un sapratne par lietām ļoti, ļoti savādāka nekā mūsu paaudzē. Jā. Cilvēki nav vienaldzīgi, tā tad rūp, un ja rūp, tad ir potenciāls labam rezultātam. Un tas priecēja, ka cilvēki bija aktīvi un tiešām arī ierosināja. Ir daudzas lietas, par kurām vēl varam strādāt un pilnveidot. Jādomā par ēkas ārējo estētiku, jāpārdomā vēl arī, teiksim, šīs te tehnisko telpu apjoms, kas šobrīd, nu, varbūt ir, gribētos teikt, respektējot visus klausītājus, droši vien par mazu. Un attiecīgi šī te iespēja telpu sadalīt šo skatītāju zonu apsildāmu dažādos sektoros, dažādā apjomā. Estrādes jaunbūvē paredzēts izveidot vienlīmeņa skatuves daļu 10 līdz 15 deju kolektīviem, kā arī iespējams izvietot kora podestus dziedāšanai vismaz 1000 dalībniekiem. Ziemas laikā skatuves daļa būs izmantojama kā slidotava, hokeja laukums ar iebūvētu vai uzklājumu saldēšanas iekārtu grīdā, aizskatuvē, tehniskās telpas, mākslinieku ķertuves un palīg telpas. No idejas aizmetņiem, kas bija, manuprāt, 17. Gads, vēl Jānis Kļaviņš organizēja šīs te darba grupu, kurā es tiku iekļauts un sākām skatīt un vērtīt to, kad, kā, cik lielu, kam, nu, šie te pamati jautājumi, kas arī šodien izskanēja. Un tas jā, varbūt vairāk viena cilvēka redzējums, bet viņš sakņojās arī speciālistos virsvadītājos, gan koru, gan deju virsvadītājos, tā kā šis process ir, nu, izgāja speciālistu viedokļu uzklausīšanu. Skatītāju zonā paredzēts izvietot 3,5 tūkstoši skatītāju sēdvietas, līdz ar to tā būšot iespēja rīkot plašus kultūras un sporta pasākumus, tā veidojot Madonu par Vidzemes reģiona kultūras centru, vienlaikus radot jaunas darba vietas, veicinot iedzīvotāju skaita palielināšanos un uzņēmējdarbības attīstību. Madona ir tā pilsēta, kas noteikti priekš jaunajām ģimenēm ļoti elastīga un ļoti skaista. Par, kā mēs zinām, mums ir ļoti laba muzikas skola, mākslas skola. Mums ir viena no spēcīgākajām sporta skolām ar lielāko sporta pasākumu klāstu, teiksim. Un mums ir tūlīt būs ļoti labas renovētas skolas, bērndars, rokas stiepienā bez rindām. Un tas ir tas piedāvājums, kāpēc mums jāveido šeit, lai nestāvētu pustukšas skolas un bērndārze, mums jāveido šīs infrastruktūras tādas, lai būtu uzņēmējiem, ko darīti, un šis objekts ir viens no tiem, kas tiešām nesīs pienesumu arī uzņēmēju darbībai. Madonai tas būs ļoti liels pienesums, veidojot arī pilsētu kā turisma pilsētu, jo attīstīsies gan uzņēmēju darbība, un es domāju, ka mums tiešām nebūs, tā kā Guntis teica, 52 bērni Madonā tikai, bet būs gatā vairāk bērnu, kas piedzims. Es domāju, ka nu, kultūras dzīve arī līdz ar to būs
skaistāka un labāka. Ņemot vērā, ka uz publiskās apspriedes sanāksmi ieradās salīdzinoši maz iedzīvotāju, jāuzsver, ka ikvienam ir iespēja vēl līdz 10. februārim iepazīties ar būvniecības ieceres informatīvajiem materiāliem un paust savu viedokli. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.